Ceturto reizi Finanšu un kapitāla tirgus komisija kopā ar saviem partneriem organizē Finanšu nedēļu. Kopā ar Krai, kas ir gudrītie, viņi apbraukā visus reģionus, tajā skaitā arī Talsu. Nedēļas sākumā tika uzsākts finanšu pratības ceļojums, tā laikā interesentiem piedāvājot iedvesmas lekcijas un ekspertu diskusijas, lai popularizētu finanšu pratības nozīmību mūsdienīgu cilvēku dzīvē. Finanšu pratība ir zināšana un prasmju kopums, kas iedzīvotājiem ļauj izprast un organizēt savas finanses un pieņemt lēmumus saistībā ar tām, lai nodrošinātu savu privāto finansiālo stabilitāti un ilgtspēju. Ar saviem iedvesmu stāstiem saistībā ar finansēm Talsos dalījās trīs vēstneši – pasaules apceļotāji Zane Eniņa, sporta speciālists Ivo Irbe un mūziķis Inters Busulis. Visi trīs speciālisti seko līdzi savām finansēm, tās plāno, lai būtu droši ne tikai par tagadni, bet arī nākotni. Mana dziļākā pārliecība ir tāda, ka mums nevajag domāt no situācijas tad, kad man būs nauda, es varēšu izdarīt to otrādāk. Es gribu jau kaut ko izdarīt, man ir ideja, es sāku to darīt, pašlaik tādā veidā, kā es to varu, un tad nauda pievelkās. Un pašā pats pēdējais, ko es gribu atgādināt, to, ko mēs visi sen zinām, ka jaukākās lietas un svarīgākās lietas sirsnība, mīlestība, ģimene un vispārējais dzīvē ir bez maksas. Zane savā stāstā runāja par to, kā ceļot ekonomiskāk, kā ietaupīt, bet tajā pat laikā izbaudīt visu to, ko pasauli piedāvā. Viņai ir izdevies paviesoties aptuveni vienā trešdaļā pasaules valstu, neieguldot lielus līdzekļus. Ceļojot, viņa seko līdz avio biļešu cenām, esot kādā valstī, izmanto tos pārvietošanās līdzekļus, kurus izmanto vietējie iedzīvotāji. Viesnīcu vietā izvēlas nakšņot teltī vai viesojoties pie attiecīgās valsts iedzīvotājiem. Arī ceļojot ir iespēja nopelnīt, darot dažādus darbus. Manā skatījumā finanses kā privāta persona, es skatos uz divām lietām. Kāda ir man izdevumi, un kāda ir ieņēmumi, kāda ir izdevumi. Un ja šie ienākumi ir lielāki nekā izdevumi, tad viss dzīvē ir kārtībā. Tas ir nulles budžets. Tas ir nulles budžets. Nu, ja tur vēl ir plusiņš, tad ir pavisam priecīgāk. Un tajā brīdī, ja šī situācija nav tāda, tad manā skatījumā ir divi ceļi, kā skatīties uz dzīvi. Vai nu mēs izdomājam, kā pacelt savus ienākumus, vai nu izdomājam to, kā samazināt savus izdevumus. Un abi ceļi, manuprāt, ir gana labi. Ivo Irbe šobrīd strādā par sporta speciālistu Talsu novada kultūras, sporta un turisma centrā. Pirms tam labu laiku dzīvojis Nīderlandē, kur bijis riteņbraukšanas trenera asistents. Tieši dzīvojot ārpus Latvijas, viņš ir sācis domāt par iespējām nopelnīt, darot to, kas pašam patīk. Kā atzīst Ivo, cilvēkiem ir jābūt trakiem, par savu ideju ir jāceļas un jākrīt. Daudz kas balstoties uz paša entuziasmu un cilvēkiem, kas ir apkārt. Viņš ir izveidojis vairākas riteņbraukšanas trases, pulcējot ap sevi gan entuziastus, gan profesionālus sportistus. Tas rezumē varētu būt tāds, ka arī tagad tas tā mana ideja, kāpēc es esmu atpakaļ šeit, ir tā, ka parādīt to, kā reāli visā Eiropā tā sistēma darbojās ar tiem saucamajiem klubiem. Jo Latvijā mēs vēl diezgan kūtri tos klubus taisam. Pa lielam tas ir individuālais komersants vai biedrība. Labākajā gadījumā tā ir biedrība. Nav nekādas tur apliktie nodokļi, nekas. Vienkārši savācaties nodibināt biedrību. Un sākat kaut ko darīt. Organizējiet treniņus, organizējiet sacensības. Mūsu gadījumā nākat uz pašvaldību, sakat, ka jūs taisīsiet tur novadu čempionātu riteņbraukšanā. Mēs tam varam paredzēt budžeti, jūs pasniedzat jau to, kā kaut kādu produktu. Un sanāk, ka tu ar to savu entuziasmu nevis vienkārši gaid, ka tev kāds novērtēs un pateiks paldies, bet tu jau reāli gatavo sev augstni, jau pat kaut kādu materiālu un kaut kādu visu savotu. Mans attiecības ar naudu īstenībā ir tā, ka tad pirmajā brīdī tu viņu nejūti, jo tad tas lielam tu saņem tikai tam, ko tu dari un ko tu investē, piemēram, tur tehnikām vēl. Bet tad, kad ir tā, kā es teicu, ir tas trešais segments, kad tev ir jau gatava maksāt vairāk, un tad jau, protams, tā nauda neizbēgam lieta, un tad tu sāc kalkulēt, kas jādara vairāk un uz ko jālēt. Tu sāc to prātīgi apsēmīt. Tad es sāku to prātīgi apsnēmu. Arī mūziķis Inters Busulis seko līdz savām finansēm, to darot atbildīgi, domājot par pamatvērtībām un nepieciešamībām. Kā dzīst mūziķis, viņš pats ir sācis pelnīt jau mācoties 7. Klasē, kad kopā ar pūtēju orķestri spēlējuši dažādos godos un ballēs. Inters ikvienam iesaka apdomīgi tērēties, plānot savu budžetu, jo nauda ir tas, kas palīdz dzīvē virzīties uz priekšu. Nu, neieguldīt kaut kādos apšaubāmos darījumos. Un, protams, galvenais tā tās īres un viss tas tie kredīti un viss tas pārējais un tie SMS-ņiki, visi, lai tiek tie nomaksāti. Un tad tiešām
tad prātīgi, protams, ieskatāmies nākamajā mēnesī, kāda mums ir izdevuma. Un par atlikšo summu, protams, arī, nu, nezinu, aiziet uz kīno, romantiski pavadīt laiku. Un tā lieka tiešām nesvaidīties ar naudu, jo tas tiešām nav, jo tas tiešām nav labi. Vai neapdomīgi iet pa dzīvi, vai ne, un tas sastās iespēju arī uz tevi pašu, uz psiholoģisko tavu stāvokli. Un arī, protams, uz taviem bērniem, kur būs tevi raudās un redzēs, ka cilvēks tas ir pieaugušais, ja, vecāks, māte vai tēvs stāvēs stūrī un raudās par to, nu kā tagad mēs tagad, ko to maizītu, ko to desiņu vai ne, kā te mēs viņu tagad izrausim, no kurienes. Finanšu ceļojuma laikā pilsētā viesojās arī kraikasīta Gudrīte, kurā tiek krāti padomi, kā taupīt savu naudu, kā gudri ar to rīkoties. Lai veiksmīgi apietos ar savām finansēm, iespējams cilvēkam ir jāmācās visu mūžu, jo dzīve mēdz ieviest savas korekcijas tādējādi mainot finansiālo stāvokli. Iedvesmas stāstos klausījās Baiba Denberga, Kriss Rudaks, Talsu televīzija.